Čēsiņš, sveiciens, logs dienā numur 9. Jā, 9. diena. Man jau nedaudz ir sajūkas secība. Es runāju drusiņ klusāk, jo viss vēl guļ. Ja jūs redzējāt iepriekšējo vlogu, tad pie mums ciemos ir atbraukusi Elīze. Un šodien mēs savukārt cepsim piparkūkas. Un pirms mēs cepam piparkūkas, es aiziešu uztaisīt visiem brokastis. Labrīt! Lauru! Tev arī sagarums pēc vakardienas, vai ne? Mēs aizgājām gulēt. Cikos mēs sauc ap pusdiviem aizgājām gulēt? Jā. Vakardienas vēl kulšanas un trauma parādīsies no šī procesa. Labu apetīti! Paldies! Un brokastīs es paņemšu savu šīsdienas adventas kalendāru tēju. Un tad šodien ir 18. decembris. Un tējas nosaukums ir Kaminknistern, kas nozīmē ekoloģiska augļa garšvielu tēju Fireplace. Un tās sastāvā ir, ko es pēkšņi ar angļu valodā rakstīts? Ablo gabaliņš, biskus, apelsīna, miziņa, kanēlas, mežrozīte un arī, kā ir essential oils latviski? Etriskā sēļas, aromātiskā sēļas, apelsīns un vanīļa. Tā ir vlogmas diena numur 9. Ļoti, ļoti skāma. To vajadzēja jau saprast pēc tām mežrozītēm. Laikam tās bija mežrozītes. Visticamāk, es pielikšu klāt medu. Šoreiz, nu, man bija šī tas skāba. To, kas man bija. Jā, es tikai... Netaldi baisot tālī. Special delivery, Lodze. Paldies. Hello, čau. Čau, mamma. Kas mums te viss ir? Piparkūkām, jā? Jā, jau izceptās, jau viss izcept superīgi. Jā. Ārprāts, ritīgs. Būs mums ko noņemties. Mamiņ, tā pirmais darbs ir pateikt, kurai ir kura mājiņa, jo tu nezini vēl šo. Es zinu. Kā? Kā tu zini? Es nezinu, bet es tādā nu? Nu, kur? Šīs ir... Nu? Maderas. Jā! Kā tu zināji? Jo te ir trūks kurštenis. Elts vakar apēc kursteni. Bet tas bija tas, pēc kā tu tiešām pateici. Ne tikai. Kā lai tā diplomātiskāk pasaka. Nu, nu. Te var redzēt uztrenētāku roku. Hā, nu tu redz, ka man nav pirmā reize. Nav pirmā reize, mm-hmm. Jā. Bet tas pirmais, ko es, ka es ierādzīju, bija, es gribēju teikt, Vau! Wow. Wow, Smuki! Abas divas smuki, ļoti skaistas, nē. Tā vairāk višķiņ tāda meža būdiņa izskatās, šī vairāk jau tā tuvāk pilsēta un sirdīga. Atvainojos! Bet tas jau nav slīdāk. Žēl, ka tas skurštenis nav, jā. Nu, komandu, gatavs? Cēpam piparkūks, mums ir vesels kilograms? Jā. Kilograms, un mēs taisīsim dažādas ar rotājumiem, bez rotājumiem, kā nu kuram garšā, vai ne? Tā garšā ar rotājumiem. Jā. Tā kā mēs zinām, kur tas skurstens pats. O, sūkās čīviņas! Riktīgi tematikā. Elks uzreiz jau ķerās klāt, bet jāredz, ka mums ir viss kaut kādi rotājumi. Gan arī, piemēram, riekstiņa un sēklas, gan arī, redz, kur cukurenš.
Es te gribu to nārus nomierinošo pamēģināt. Kā reizmeni Ziemassvētku. Izcila būs vismaz pielietojums labs. Mums pietrūka mīkla, jo mādere noslinkoja un neuztaisīja. Tāpēc viņa tagad brauc pakaļ pirkt. Jā. Vauč, kas pa gaisu. Asku, vai tiviņās dienas? Jodā riekā par ūdeņu. Kur ir mīkla? Bet es teiktu, jūs man te aprunājāt, jā? Ja? Bišķi. Par mīklu, vai ne? Jā. Par slinki. Nu, nē, es gribēju. Es tiešām gribēju uztaisīt pats šogad mīklu, bet tas laika trūkums. Tā kā es arī uztaisīju mīklu, es tev arī nopinu. Nu, jā, bet es teicu, ka es uztaisīšu, bet man nesanāca. Varbūt kādā no nākamajiem vlogiem atarīties, vai jo nākamā nedēļa arī būs ļoti aizņem. Kā jums te iet ar piparkūkām? Labi, mums te viss sanāk. Lēni cepās. Lēni cepās? Viss sanāk, jā. Mēs izdomājam, ka mēs vēl vienai cepam. Tāpēc, ka necipās otrā. Necipās apakšā. Jāceļ. Gribējām efektīvāk un sanāca kā vienmēr, ja? Jā. Nu, pagaršojam. Pagaršojam. Ok, tu ņemsi ar piparkūciņām. Nu, es ņemšu... Kur es ņemšu? Domāju, piparkūku vīriņi. Ar piparkūciņām. Piparkūks ar piparkūciņām. Jā, es ņemšu šo te. Nu, nāksim blakus. Bišķi pacieta. Jā. Ļoti garšīgs. Jā. Ļoti garšīgs. Nav par saulu. Šāds bija mamīte ar mani, vai šāds arī nebija ar mani? Nē, ar mani, bet man negaršīja par saulu. Jā? Jā. Man negaršīja tieši laikā. Pavēri. Es esmu smaidiņa, riktīgi smieklīgo. Mums aucīts tagad vēl dekorē, bet mēs savukārt jau esam pievērsušās pusdienu taisīšanā, vai ne, mamiņa? Vai ne? Es nezinu, kas man tur sanāca, bet tam mums ir vēl pelkušas, kuras mēs ar glazūriņu sadekrēsim. Ko tur pastāstīt par savu darbu? Bija baigi interesanti domāt, dizainus? Ko zīmēt, jā. Man Nekur ļoti patīk šitā tā Latvija. Viņš šāds pats varšākais. Lai gan man tas smadiņš arī patīk. Nu, garšā. Piparkūka. Garšīga? Jā. Super. Man prieks. Tagad šā labāk ar glazūru un rotājumiem vai bez? Bez. Un mans dienas jautājums jums ir saistībā, protams, ar piparkūkām. Kādas jums garšo vislabāk? Kādas jūs parasti esat ar glazūru, ar rotājumiem, vienas pašas, ar riekstījām, sēkliņām? Uzrakstiet komentārā. Visām piparkūkām mums ir piemirsies. Man šīs dienas izaicinājums, vai ne? Nu, šodien es nošļūkšu ar ragaviņām no lielākā kalna, ko var atrast. Uz lielākā kalna, jā, tā kā droši vien smeklēt. Uz gaismu kalnu braucam šeit? Labu. Labu apetīti. Mamu, par labo darbiņu. Elcī, tev arī ir ko saskandināt? Nu, priekā meiteni. Advents kalendā. Tu attaisīt asasajā? Labi, jā. Un šeit mēs 18. Tām tētim vārdien, šādien Kristipim, mēs brauksim ciemos rīt. Un esam uzņēmusi iekšā ar Olaplex! Es esmu riktīgi forši, es nekad īstumā neesmu ko mēģinās no Olaplex. Es sapēju par šito matu kopšanas zīmolu. Tam ir ļoti daudz pozitīvas atsauksmes un šo te masku es ļoti vēlēju izmēģināt. Tā kā super score! Ok, es aptaisu vaļā saldumu advents kalendāra. Aspēju pēc mūsu rodziņu un tās. Fakts vai jautājums ir garšīgi. Pasaulē augstākais vai garākais sniegu vīrs tika uzcelts Austrijā 2020. Gadā. Tā niknējums jau iesauka bija Riesī, kas tulkojās angļu valodā kā giant, jeb latviešu valodā kā milzes. Un izmērs bija 38,04 metri. Wow.
Tiešām augsts, jā. Un tad Elis šokar ne, bet šo pēcpusdienu izmēģinās fizzers. Ceru, ka būs gašījāks nekā vakar. Nu, tas ir iepriekšējīgs, tā kā love hearts. Jā. Abas varbūt pašā. Es jau šitās mēršu, es negaršu. Es esmu tā kā pēc končiņas, kuras tu zini, kas ir pēc končiņas. Man jāparāda, kā es izskatās. Nu, laikam šitās. Galvienai pēcīt. Nu, ok. Un tad es vēl attaisīšu. Astot, kamera lādēs varam. Jā, šobrīd mums laikam nebūs laika, lai saliktu, bet es droši vien vakarā, kad atbrauc no ciemiem, tad salikšu. Astot, uzlī. Kas izskatās? Lūk šāda. Jo daudz nevar pateikt, bet tagad es ielikšu klipu, kurā es to salieku. Spriežot pēc šitās mašīnas, man liekas, man ir šitā puzula jāliek. Tur ir? Daudz! Daudz? Kas tur daudz ir? Šitā! Nu, nāc, mēs godāsim tavu vārdu. Jā. Kad tu esi sirdī dārznieks, un mājas esi galvenais dārznieks, tad tev ir komplekts, lai tev būtu veiksmīga dārzkopība. Lūdzu? Paldies! Labākie minerāli mājas. Plant care kit. Tā ir forši, nu, es nesu nelielīšu tavu dāvanu. Tā ir forši dāvanu, jā? Tā ir forši dāvanu. Jā. Ej, tu nos. Te ir visur. Jā, jauks, jā. Šī grāmatiņā visur ir rakstīts, aprakstīts. Viens pret simts, jā. Šis šeit ir mērtrauciņš, kur tās mērvienas. Saprat, jā. Tas ir mēslojums. Ok. Un arī te ir viss aprakstīts. Un šīs ir smalkas tādas šķērītes, kas tev derēs arī orhidejā. Jā. Nu, čau. Čau, čau. Iesim pa Jākaba pēc. Tagad iesvaču tie zobaki slīd. Šis ir augstākais kalniņš, kas ir Jākis. Jā, ļoti augsts. Ļoti augsts, vai ne? Tu pieņemš man šo izaicinājumu? Izaicinājums pieņemšu, bet kalniņš ir labākajā gadījumā 2 no 10. Baigi daudz tālu jūs netikāt. Lūk, jūs necivēdās vienu pati? Jā, jūs sāni! Braucat pa vienai, jā. Ļoti labi jauns rekords. Riktīgi galva! Tā arī nošķilgst, vai? Nē. Tā nevajag iestumt? Ķer, ķer! Ej! Uhu! Daisy! Kā tev patika? Kā tev patika, ko? Nu, ko jūs sakat, tēt, kas vinnēs? Draudzība! Draudzība! Ko man tu liktu? Es pašlaik par Franciju, tāpēc, ka viņi atspēlējās. Pirms tam es biju par Argentīnu. Ok. Krista, par ko tu? Mapē. Par Franciju, Dāvi? Par Argentīnu. Par Argentīnu? Es arī laikam par Argentīnu šoreiz. No, Maica, viņš netrāpīs. Tā būs jau. Es jau trāpīs. Tās, ka nesmu skālāk. Oh, tā vēl jau Thank you.
uz mājām un 9. video ir noslēdzījies. Es vēl šovakar plānoju iet vannā, lai bišķi relaksētos pēc šīs te garās nedēļas nogalas, bet es ļoti, ļoti ceru, ka jums patika šis video un tiekamies nu jau 10. Jā. Atā!